Un arī augusta puča notikumi šajā interneta enciklopēdijā tiks restaurēti pa minūtei. To, kas toreiz notika Zaķiselā, spilgt atceras daudzi Latvijas televīzijā strādājošie. Pirms 20 gadiem šajā dienā televīzija neraidīja, taču pēc tam cilvēki nesa ļoti daudzus video materiālus, kuros bija fiksēti dramatiskie notikumi. Mums bijusī kolēģi Velta Puriņa bija pēdējā, kura uzrunāja skatītājus pirms OMON kaujinieka lika atslēgt tehniku. Pēc 20 gadiem viņa šodien notikumus atceras atkal. Pagaidām viss, gaidiet ziņas. Sveicināt Velta. Sveikam Dievu. Laipni lūgt atkal Zaķiselā. Paldies. Ļoti jauki. Droši un mierīgi sirdi iekšā. Jā, tas ir ļoti labi. Velta, es pieņemu, ka toreiz te izskatījās krietni savādāk. Toreiz te bija savādāk. Te bija stikla siena no rīta, kad es nācu, un te vēl viņa stikla siena nebija izdauzīta. Kas atšķīra, teiksim, foajē no kafejnīcas daļas, tad bija tāda stikla siena. Jā, protams, ka tagad ir savādāk un tagad ir daudz labāk. Dosimies uz ziņu studiju. Labi. Vai. Un policija bija? Un policija toreiz saucās milicija, bet toreiz šeit bija tāda. No rīta viss bija kārtībā, labdien. Bet vakarā, ka jau nācām pēc omoniešu iebrukuma, tad šeit viss bija izdemolēts, viss bija norauts, telefons mētājās uz grīdas, krēsli salausti, apgāsti bija, nu tāda postaža vandālisma aina pavērās un diezgan baisi tajā brīdī. Bet tieši 19. Datumā nākot uz darbu, bija jau tādas bažas, ka tā diena tā izvērtīsies? Nē, nebija, vienkārši nebija gan. Nebija gan, jo likās, ka tas ir pilnīgi neticami, ka tā varētu notikt. Ka tās varbūt ir tikai runas, ka mums saka, jūs arī ieņems, re, kā tur Maskavā noteikti ieņems arī Latvijas televīzija. Mēs dodamies iekšā. Tur bija kameras pie loga. Jā. Kameras bija jau laicīgi izvilktas ārā. Es atceros no studijas, lai varētu fiksēt to brīdi, kad piebrauc bruņtransportieri, tanki, sauc kā gribi. Tā viss tā padomju armijas būšana, ka nāks iekšā. Nu, šī tā pati studija. Jā. Pēc 20 gadiem. Ak, Dievs! Ak, Dievs, kā te viss izmainījies! Vai! Vai! Pat nepazīt! Fantastiski! Es šodien Panorāmas arhīvā atradu šo brīdi, šo kaseti. Kāda bija šī diena pirms 20 gadiem? Vēl tiesim noskatīties. Labi! Šausmas! Ārprāts! Nu, tu redzi, kā ir bijis. Un vēl jūs šajā brīdī piecēlāties? Piecēlos, izgāju no studijas. Un domāju, jāuzbrauc uz 10. Stāvu, kur atradās Panorāmas redakcija, jāpaņem somu, jāpaņem savas mantas un droši vien jādodas projām, jo, kā jau teica man tie kolēģi atvērtajās durvīs, ka lejā jau, es domāju, nu labi, līdz trešam stāvam viņi vēl nebija tā kā tikuši, kamēr es to visu pateicu. Braucām uz 10. Stāvu un 10. Stāvā paņem savas mantas, protams, tad, kad iekāpu jau liftā un liftā līdz ar mani iekāpu arī vēl daži cilvēki, vec no režisoriem, no video inženieriem. Un tanī brīdī izskrēja gaitenī omonieši vai padomju armijas karavīri. Un viņi teica, stāt šausim, bet es biju ļoti uztraukusies, ļoti, ļoti. Man tiešām bija baili. Un es nezinu it kā par ko, jo it kā vienmēr kopā esot nav bailes. Nu, tā kā tu esi viens no tiem visas komandas, kas strādā, nu, bet es nezinu, kāpēc man bija tik ļoti baila. To jau var redzēt arī laikam. Nu, dien. Es domāju, ka tas nevar būt, ka tā nav taisnība. Es domāju, ka tas ir fars kaut kāds. Es līdz pēdējām neticēju, ka tas tā notiks. Un tāpēc
Tāpēc arī varbūt tās emocijas bija tik šausmīgas, jo tiešām es tam neticēju. Paldies jums, Velti, par šo atmiņu stāstu un arī paldies par to, ko jūs darījāt pirms 20 gadiem šodien. Paldies tev, paldies, paldies visiem. Tas bija neaizmirstam. Tas vienmēr ir emocijas. Paldies. Arī šodien.